Re, viss ēters ir te! Diskusijas sabiedrībā izraisījuši plāni grozīt darba likumu, pārbaudas laiku pagarinot no pašreizējiem 3 līdz 6 mēnešiem. Likuma izmaiņu ierosinātāja, Latvijas darba devēju konfederācija un citi atbildīgie mierina, ka darbinieku situācija jaunā kārtība nepasliktinās. Nevienmēr pietiek ar 3 mēnešiem, lai pārliecinātos par jaunā darbinieka piemērotību. Tāpēc Latvijas darba devēja konfederācija rosinājusi sniegt iespēju pagarināt pārbaudas laiku līdz pat pusgadam, ņemot vērā, ka attiecīgā Eiropas Savienības direktīva to atļauj. Kā piemēra, tas ir saistīts ar dažādu veidu IT projektu virzību, kur gadījumā ir ilgāks periods, kurā ir nepieciešams ieviest un ir dažādu veidu tehniskās stadijas un dažādu veidu kompetences šī gadījumā, protams, jo sarežģītāki darbi, jo grūtāk ir novērtēt darbinieka veicamos pienākumus. Protams, tie pienākumi ir tādi vairāk vienveidīgi, rutīnas veida, protams, tad ir saprotams, uz ko darbinieks ir spējīgs. Labklājības ministrija precizē. Pārbaudas laiku būs iespējams pagarināt līdz pusgadam tikai ar nosacījumu, ka tam piekritušas noteiktās nozares vai uzņēmuma darbinieku interešu pārstāves arotbiedrības, ietverot to koplīgumā ar darba devēju. Darbiniekam uzņēmumā bez koplīguma joprojām pārbaudas termiņš būs neilgāks par 3 mēnešiem. Nav svarīgi, vai darbinieks ir vai nav arotbiedrības biedrs. Šeit ir svarīgi, vai darba devējs ir noslēdzis darba koplīgumu ar darbinieku arotbiedrību. Ja? Un atbilstoši darba likumam, darba koplīgums var attiekties gan uz visiem darbiniekiem, gan, protams, var attiekties tikai uz arotbiedrības biedriem, bet esmu pārliecināta, ka cik tālu tas skara pārbaudas laika termiņu, tas noteikti attieksies uz visiem darbiniekiem. Pagarinātais pārbaudas laiks būs nosakāms atbilstīgi uzņēmumu vajadzībām un var nebūt maksimālie 6, bet piemēram 5 vai 4 mēneši. Jāpiebilst, ka šie nav vienīgie grozījumi, kas stājoties spēkā, attiektos uz pārbaudas laika garumu. Tam būs jābūt īsākam par 3 mēnešiem, ja darba līgums noslēgts uz noteiktu laiku. Tiek paredzēts, ka ja līgums tiek noslēgts līdz 6 mēnešiem, tad šis pārbaudas laiks ir īsāks, un ja ir līdz 1 gadam garāks, tad attiecīgi 1 mēnesis gadījumā, ja līgums tiek slēgts uz noteiktu laiku līdz 6 mēnešiem, un ja līgums tiek noslēgts uz laiku līdz 1 gadam, tad ir 2 mēneši. Likuma izmaiņas, kas skar pārbaudas laiku, ir daļa no plašāka darba likuma grozījuma kopuma, kuru Saeimas Sociālo un darba lietu komisija atbalstījusi 2. lasījumam. Zane Eniņa, Vidzemes televīzija.